Ja. Te par visu, kas liek tev visu saprast. Es rakstu tekstus, lai var sevi atrast. Lai mūziku un tekstu tev ražo sajūtu, kas tev iešūpina, braucot tev var pajūt. Mierīgi sajūtu neraust pierīti vienīgi, ja tev tiešām neesam mēs cienīgi. Tu esi īgins, tev baigais niķis piemīt. Vari iet prom, gan jau cits būs, kas iemīl. Un man tas tikai dod nemitīgu spēku, kā fantastika, kur nemitīgi pēdu, kas ir dzīve, kādēļ esi elements, kādēļ dzīve atlas tikai fenomenus, kādēļ stereotipi ēd viens otru, kādēļ mani noneci par to, ko es protu. Tā kā baktērija viens otru nomāc, iegruzies pie šitā jā un to, kā tas bija domāts. Savs stils, sava mode, liek eksperimentēt un ņemt poli. Tagad vērot tos, kas nebija plakāt, tūlīt iesnāt savu būs vēl trakāt. Mana lirika pa tukšo vārds virinu, es priko pēc, ja te piedros pie stiliņa. Es piedūros, jā, jo redzēju es sapni. Es stāvu skatums un lūps iet uz apli. Tas ilga gadiem, līdz mana vīzija piepildīja sapni un to, ko bīdīju. Jo domas mūzikas atskaņošanas brīdī, manuprāt, saslēdzās ar interneta līniju. Tas padē uz strāvu un nu izstāv stabil, kamēr tad tas liekas brīnums plus man ir. Un lai saprast, turpin cīnies, pastāstīšu tev par to, kā biju vīlies. Pirmais pasākums, tad kad es te uznāks, pie bīta ar mīķi rokā savu tekstu uzsāk. Stāvēj priekšā un informāciju nodev, bet mans emocijas vienā brīdī ņem un noplak. Tā viņa sajūt par to, ko viņš skait, liekas masarīgi, viņam rokas trīs. Viņš labi apzinās to, ka tam vajag pavilkt kādu, bet tam nepalākas līdz. Tak paveries uz mazajiem, kas aug, te meklē pārdoms, jo cita nekā nauda. Un arī līdzīgi tad, kad es augu, man visapkārt bija iegruzīti draugi. Vienam galvā mērķis kļūt par labu pilotu, otram galvā smēķis un kožļājam iet diroli. Trešajam, ko pēti, iedod lielu stimulu, ritms un ritmā izmantojot vārdu pinumu. Visi dienu no dienas vadās pēc sajūtām, visi dienu no dienas vadās pēc sajūtām. Tas cikls nogurdina no pašas sajūtām, tāpēc rakst tekst, lai tikt pēc citām sajūtām.